Šī nedēļa Latvijā noteikti tiks pavadīta kārtīgā autosporta zīmē. Pirmo reizi Latvijā norisinās VRC, ja pasaules čempionāta posms auto rallijā. Ilgi gājuši latvieši ir šo tālo ceļu, lai beidzot Latvijā kaut kas tāds notiktu. Un viens no vēstures lieciniekiem noteikti ir principā titulētākais pagaidām stūrmanis un arī autorallists, kāds Latvijā ir bijis, Andris Šimkus pie mums ciemos. Sveiks, Andri! Man te ir nosaukt par stūrmani vai tomēr rallija braucēju, jo paskatoties tavus tos vēstures datus, tu esi arī ļoti daudz rallijas pats pie stūras aizvedījis. Jā, esmu, bet pārsvarā es esmu stūrmanis. Pārsvarā es esmu stūrmanis, jo ekipāža var būt tikai labs pilots un labs stūrmanis. Ekipāžai jābūt, kad viņi savā starpā var pasmieties, izrunāt visu. Ja tā godīgi sakot, man liekas, ka tā ir visaugstākā uzticība, kāda varētu būt. Jo viena mana ieturēta pauze pa ilgu vai viens nepareizi nosaukts līkums, tātad mašīna ir reizinātājos. Neko neizdarīs. Andri, šī nedēļa un pirmais pasaules čempionāta posms, es ar tiem sauktajiem benzīna galvām arī esmu daudz runājis. Viņi visi tādā afekta stāvoklī šobrīd, ka nespēja noticēt, un tiešām tas brīdis pienācis tev kā pieredzējušajam cilvēkam, kurš ir gājis cauri gan kā pilots, gan kā stūrmanis, gan kā Automobiļu federācijas darbinieks, tehniskās daļas. Cik ļoti tu gaidi šo mirkli un novērtē to, kas ir izdarīts, ka beidzot Latvijā ir mums tas pasaules augstākais līmenis? Es domāju, ka lielākā daļa, un es tai skaitā, ir šausmīgi priecīgs, ka mums Latvijā ir VRC. Tas katrā ziņā ir šausmīgs sasniegums, un tā ir šausmīga organizatora darba spējas. Šausmīgi. Es arī varētu atrast melo kaut ko tur, bet to nedrīkst darīt, jo iegūs visi. Šeit iegūs visi, arī tie cilvēki, kas nevar varbūt atļauties aizbraukt uz Poliju vai uz Somiju. Viņiem nekur tālu nav jābrauc. 70 km līdz Tukumam, un tu redzi, kā mašīnas vadās gaisā, lai kā arī nebūtu. Tur ir kaut kāda jociņš, tāpēc, ja viņš saucās VRC, bet pie tramplīna var dažreiz izskatās, ka mašīnas vadās gaisā. Iespējīgas mašīnas šeit mums Latvijā ir savāktas. Par ralliju runājot, stūrmanis, pilots. Man, kad es biju maziņš, bija ļoti grūti saprast, kāpēc stūrmanis sauc par stūrmani, ja viņš nesēž pie stūres. Viņš stūrē ceļu, pareizāk. Stūrmanis, tā ir. Kā es tagad tikko stāstīju vienai ekipāžai, ko mācīju braukt, ka tas, kas sēž pie stūres, ir direktors, kurš pieraksta darba plānu, sekretāra pieraksta. Un sekretārai precīzi jādod darba plānu tam direktoram tajā vajadzīgā mirklī. Tas arī ir viss. Tur šausmīgi stūrmanis un pilots liekas, ka ļoti labi skan. Mēs šogad pabrauksim rallijā, nākamgad mēs pamainīsim stūrmani, vai es pamainīšu pilotu. Nebūs nekas. Nebūs nekas. Šobrīd arī ir tāda situācija, kad pieņemsim, tur jābūt šausmīgi piebrauktiem kilometriem. Tam pilotam ir jāpierod precīzi pie stūrmaņa intonācijas. Ir situācija tāda ātruma posmā, ka tev izbeidzās saruniekārta. Labi, tagad ejam jau modernāku ceļu dublējošā, bet ar visām dublējošām tāpat beidzās. Tad ir jāiemācās, ko tu rādi tam pilotam, lai viņš saprot. Tas ir šausmīgs darbs. To nevar bez 1000 ātrumposma kilometriem to nevar izdarīt. Reiķiniet, Mārtiņa Seskam ielikt tajā LNT rallija skolā, sāk likt tos pamatus iekšā. Labi, tur ir gēni, 3. paaudzē, un braukt gribēšana, bet ir pierādījies tas, viņa braukšanas laikā, ka viņš ar daudziem stūrmaņiem nevar pabraukt. Viņam jau bija cits stūrmaņi. Viņš atgriezās pie Franča, un lai kā arī nebūtu, Francim arī ir gēns, viņa tēvs, kurš ir brauc kopā ar Sesku, kaut kas tur ir viņiem kopā. Dotā brīdī nomaiņas stūrmani un nekas nebūs. Kamēr viņš aizies līdz tam uzticības mirklim.
Tur ir ne tikai profesionāli jāmāk stūrmanim strādāt, ka viņš ir smuki visu pierakstījis un laikus sauc, bet vienkārši arī tādai cilvēciskai sadarbībai. Jā, pats galvenais ir cilvēciskā sadarbība. Ja tu ej kā robots, kā mašīnā un kaut ko lasi, nekad nekas nebūs. Ja jūs apskatāties, labi, tagad ir sakarā ar televīziju tas iekšējais veidols tajā mašīnā starp stūrmanu un piloti nospiests drusciņi, ja, jo tev ir kamera priekšā, pakaļā un augšā un lejā. Bet tad, kad tu stāv malā, ātrumposma finišā, un tu redz, kad atbrauc ekipāži, un viņi, kāds kaut ko smaida, kāds kaut ko runā savā starpā, ja? Un tu redz, ka viņiem ir normāla sadarbība, un kad tu skaties uz rezultātu, arī ir normāls rezultāts. Daudzām ekipāžam viņi tādi dusmīgi sunīši piepūtušies, ja? Un skatās katrs savā virzienā. Nebūs tur nekas. Lai man visi piedod, nebūs. 97. gads latvieši Andris Šimkus un Ivars Cauna kā pilots piedalās pasaules čempionāta posmā rallijā. Lielbritānijas rallijas, pareizi atceros, tas bija. Jūs izcīnījāt 2. vietu. Tagad Mārtiņš Sesks atkārtoja to pašu 2. vietu vienā no ātrumposmiem. Pastāsti, toreiz 97. gads, jūs diezgan nesen bijāt tikuši pie Subaru markas automobīļa. Sāksim ar to, ka man jāpasaka paldies bijušam Subaru dīlerim. Es tieši gribēju to teikt, kā jūs tikāt pie tā Subaru. Jā, tas ir baigais stāsts, kad kaut kādu gadu iepriekš mēs aizgājām uz auto izstādi, un Subaru dīlers, ko mēs vienkārši nezinājām, uzrunāja, viņš teica, nopirkt tev to mašīnu. Davai, viņš saka, Ivaram, viņš saka, tu māki braukt, es tev nopirkšu. Bija Olafs Ozols, Latvijas automobīļu tirgotāju asociācijas sekretārs. Viņš ar viņu tur sabrāļojās, viņam bija labi gali prodrivā. Un sanāca tā, ka to mašīnu nopirka. Un mēs jau neticējām līdz pēdējām mirklim, bet tad bija telefons zvans. Viņš jau klausies, ceturtdien jālido uz Angliju, piemērīt sēdekļus tajā mašīnai. Tad mēs jau likām, kad var jau būt cilvēkam sapņi forši. Bet tad, kad bijām tur, tā kā izmēģināja mašīnu, tad arī bija. Jā, viņš bija fans, viņam bija Subaru sirdī un dvēselē, un viņam laikam patika, kā mēs braucam. Laikam mēs arī viņu nepievīlām. Ko mēs darījām? Mēs darījām ar pilnu atdevi. Man nebija tā drusciņa vai nedrusciņa. Bet tā mašīna, ko jūs redzējāt tajā izstādē, kur jūs bijāt, tā taču bija ielas mašīna. Viņa tāpat ir jāpārtais, pat ja jums viņa nopērk. Tas bija, man liekas, Colin McRae? Colin McRae izbāznis. Ārpus viņa bija aplīmēta, uzpūsis spārni, nekas tur tāds nebija. Bet viņi bija jāpārboja, lai rallijā viņi varētu braukt? Nē, mums tajā prodreva rūpnīcā bija sagatavot mašīnu pilnībā no A līdz Z. No A līdz Z. Nevajadzēja ne sēdekļus pārregulēt, neko. Ja kāds tiek prodreva rūpnīcā kaut uz izstādi apskatīties, vai kā tur ir, man tas ir šoks vēl šodien. Kāda bija tā līmeņa atšķirība? Jūs Latvijā braucāt Baltijas posmos ar savām mašīnām, paši noteikti daudz ko darījāt, un tad tev iedod tādu pilnībā gatavu, kur tev katrs milimetrs ir izmērīts, kā tev ērtāk ir sēdēt. Tā bija cita pasaule vispār? Noteikti tā bija cita pasaule. Noteikti. Tur, no šķūnīša kārtīgā Bugatti autosalonā. Tas salīdzinājums bija. Toreiz, kad jūs to 2. vietu izcīnījāt, intervijas bija diezgan daudz un dikti. Jā, mums pirmkārt jau nezināja, kur tāda Latvija ir. Un daudz prasīja, cik mums Latvijā ir autosportisti. Tāda līmeņa braucēji. Un Ivars smējās, viņš nevienam jau nevar teikt, ka mēs pagājušajā gadā ieņēmām tikai 8. vietu Latvijā, jo mēs jau it kā vispār maz braucām tajos gados Latvijā. Tad noteikti būtu jautājums, kā brauc tie pirmie 7. Ja varētu palaist tos vai uz pasaules čempionātu posmu.
diezgan patīkams, droši vien, ka atmiņas. Bet cik daudz jums bija jādara? Nu, mēs tajos laikos, tur 80. gadu beigas, 90. gadu, visi 90. gadi, tā varētu teikt, pieraduši bijām redzēt arī tur motosporta raidījumi bija Latvijas televīzijā, kad džeki paši skrūvē ļoti daudz ko. Paši. Ar to Subaru, cik daudz jums bija jādara? Tātad nobraucām Latvijas čempionātu posmu Rīgā. Vērmaņu dārzā bija pirmais ātrumposms. Nobraucām visu to sacensību, vinējām. Aizbraucām uz Angliju. Mums bija līdzi mehāniķis. No rūpnīcas bija izīrēts mehāniķis. Un mūsu mehāniķis, tad jau mēs neko vairs nedarījām, tad arī mehāniķi. Bet līdz tam mirklim mēs visu darījām tai mašīnai, visu paši. Visu paši. Un cik viegli bija pielāgoties? Tomēr tur pavisam citādāk visu. Anglijā? Jā. Anglijā vistrakāk bija laikam 89. gads, kad mēs braucām ar 8. Žiguli. Tas bija trakāk, kad iedeva treniņu mašīnas stūri labā pusē. Jā, pareizi, protams. Jā, mēs sporta mašīnas mums aizbrauca ar kuģi uz turien, treniņu mašīnas iedeva ar stūri labā pusē. Tas, laikam, bija visgrūtākais pielāgoties. Bet neviens pasaules čempionāta posms nav jau starpība, kādu mašīnu tu brauc, vai cik viņi jaudīgi. Katrai jaudai ir savu vietu, tu apzinies, kur tu esi, bet pasaules čempionāta posms ir šausmīgi grūti. Un es domāju, 97. gadā viņi pirmkārt bija 3-4 dienas bija tās sacensības. Ātrumposms skaits bija krietni garāks, kilometru skaits bija krietni garāks. Teiksim, Zviedrijā 96. gadā mēs braucām ar to pašu Subaru. Ātrumposms bija, ja nemaldos, 68 km. Tas ir mežonīgi ilgs. Jā. Bija 68, 50, 55. Jordānijā mēs braucām ar 5. Žiguli, 102 km bija ātrumposms. Tas bija Arābu valsts čempionāta posms. Tas, laikam, mūsu teiksim, ekipāžai vai manā vēsturē tas ir viens no labākajiem rezultātiem. 9. mēs bijām absolūti un klasē mēs bijām 2. žiguli. Kāpēc rallijs mūsdienās ir palicis kompaktāks, saspiestāks? Principā 2-3 dienas maksimums, un tie ātrumposmi arī vairs nav tik gari. Tur vienkārši televīzija pasaka, ka mēs nevaram 5 dienas pēc kārtas jūs likt ēterā. Mums vajag, lai jūs esat 2 dienas ēterā. VRC sistēmu diriģē promoters, ja? Ka viņiem vajag tur to ātrumposmu, viņiem vajag pārbraukt uz turieni, lai būtu kameras, lai būtu helikopteris vai lidmašīna, lai varētu dabūt to tiešo raidīšanu. Ja? Jo promoters pelna uz televīziju. Ja, tas lielākais peļņas avots ir televīzija, jo viņi nosedz visu pasauli, būsim godīgi. Ja? Kāpēc mums tik īsi ir? Grūti pateikt, mēs jau visējam uz ļoti īsu. Arvien kompaktāk. Jā. Tad visi daudz runā, ka tās mašīnas nav izturīgas, bet es domāju, ka tās mašīnas tāpat ir izturīgas. Tajā laikā Anglijā bija servis vienā vietā, drīkstēja tāpat kā tagad, bet iepriekšējos gadus, kad mēs braucām ar Žigulu vai Ladu saucamo, tad servis varēja būt pēc ātrumposma uzreiz. Stāvēja lielās fūras, vienam autobusiņš, vienam mikroautobusiņš. Pieņemsim, tas pats Kolina Makrējam pēc katra ātrumposma mainīja visus amortizators. Visi 4 pēc katra ātrumposma. Stāvēja lielā fūra, tad šūflādes atverās, izņemās amortizatoru, ieliekās. Lancī, ka bija Lancī Delta integrāli, ja, tad viņai bija diezgan švaka piekare aizmugurējā. Visu laiku mainīja aizmugurējās svirs. Pēc katra ātrumposma Somijā mainīja svirs. Bet kāpēc tā ir? Lūk, taisam labākās mašīnas un izturīgākās kārtas vien var, bet arī rallijā netiek šie autoražotāji prom no tam savām, varbūt, ķibelēm. Visi zina ielas mašīnām parastām, ja? Itāļiem, Fiatiem, Lancijām un tā tālāk, ja? Labas mašīnas, bet piekara netur, bēdres un tā tālāk. Vai tiešām uz tādu VRC, kur saliek visu labāko, viņi nevar novērst šīs kaitītes, kas ir tādas klasiskās, varbūt? Jāsaprot tas, ka tur ir šausmīgs ātrums,
šausmīgs Beres koeficients pret ceļu, un vispār visām detaļām ir šausmīgs liels Beres koeficients. Nu, diezgan, lai tu dabūtu varbūt izturību, ja, tu nedabūni svaru. Nu, tur tie svari spēlēsies tehniskajā komisijā, ka mašīnas svērsiņi spēlēsies no kilogramu līdz 5 tajā robežā. Jo mašīnai, kā ir redzēts, izņemot rezerves riteni, tu jau nogarantēji labāko rezultātu. Tas pirmais piecinieks, ja 3 brauc ar power stage ar 6 riteņiem, ja, 2 rezervē, un ir, kas brauc ar 1 riteni, kas it kā kaut ko riskē līdz tam power stageam, tad tiem ir priekšroka. Tam vienam ritenim, cik viņš sver 12-16 kg, ja, nu ir tās svara attiecības, ir tādas, ka tā mašīna ir uztaisīta uz robežas. Grūti pateikt, kā ir tagad. Tajā laikā bija VRC mašīnas, kas bija speciāli taisīta Kiprai. Ja? Bija speciāli mašīnas, nu varbūt virsbūve saglabājās, bet Kiprai bija savu virsbūvu taisīja, jo Kiprā tur ir tāda akmeņa, kad stūras mehānismu lūza mašīnā iekšā, pakaļējās piekaras lūza virsbūvē iekšā. Ja? Ciets rallijas viņš ir ļoti. Nu jā, akmeņi šausmīgākie. Nu, mums tagad VRC cīnās, ka riepas netur. Ja? Bet kāpēc VRC nevar izmantot to, ko kādreiz izmantoja, ka bija tādas peles, saucās maus angliski. Iekšā bija tāda melna masa iemontēta riepās, ja? Un tajā mirklī, kad tev viņi pārsiti vai ar akmeni, ja? Tad viņi kulak lielumā ielīja tajā caurumā, un tu varēji braukt. Jo tā, daudz jau tas čempionāts vai tās ekipāžas šausmīgi daudzos punktus zaudē uz riepām. Šausmīgi daudz. Pats pieminēja Colinu Makreju tajā 97. gadā, ka viņam pēc katra ātruma posma mainīja amortizatorus. Nu, jums tajā laikā jūs nebijāt pavisam jaunu zaļu gurķi, jums bija ap 30. 37, jā. Nu, jā, pat vairāk, gandrīz 40 gadi. Jūs jau bijāt apēduši daudz pūdas salas tajos rallijos, bet ar tādu Colinu Makreju kopā maz bijāt braukuši. Un tu redzi tagad Colinu Makreju, tā laika pilnīgāko ikonu auto rallijā. Nu, tu 37-gadīgs čalis, tu ej un skaties, wow! Vai tomēr tu tā, labi, jā, spēj tās emocijas novaldīt? Nē, pirmkārt, emocijas dabīgi novaldīt. Otrkārt, tas ir tāds pulciņš, kur visi vienādi. Ja? Tur, teiksim, tajā pulciņā, kad tu esi tajā rallija pierakstā vai sacensību laikā, mēs esam visi viens vesels. Ja? Tur, teiksim, ja kādam kaut kāda bēda ir, tajā laikā varēja iedot kaut kādas detaļas vai to vai šobrīd tas viss ir aizliegts. Ja? Tajā laikā arī riteņus varēja samainīt ar vienu pret otru, un viss bija kārtībā. Ja. Un neviens neko nepārmetēja. Es zinu to, ka mēs Zviedrijā novarējām tajā pasaules čempionātā. Es zinu to, ka mūsu menedžers Olafs Ozols 3 naktī pacēla Colinu Makreju no koridora un teica, ka, kur ir tava mehāniķa, mums vajag priekšējo logu. Mēs apgāzāmies, mums vajadzēja logu. Jā, bet, Bet tas ir jau daudz. Tas ir ļoti koleģiāli, ka šādi varēja agrāk sarunāt. Jā, bet es uzskatu, Olafs Ozols vispār ir unikāls cilvēks. Tas, kā viņš varēja tās lietas sabīdīt? Kā viņš varēja sabīdīt tās lietas? Jā, labākais stāsts bija, kad mēs arī braucām autokrosu. Ivars brauc autokrosu, es braucu par mehāniķi. Mums bija Inter Latvija, tāda nosaukuma komanda, kur mēs aizbraucām uz Austriju. Viņš saka, vīri, sapucēties, braucam pie Austrijas prinča. Viss gadās, varbūt cilvēks vakar pa daudz iedzēra vai alvu vai šņābu. Mēs aizbraucām pie Austrijas prinča, pie viņu uz rezidenci, pašā Vīnē. Viņš mūs sagaidīja, pieņēma. Viņš saka, mēs esam Austrijā uz Eiropas čempionātu, bet jūs mums solījāt finansējumu tam čempionātam. Jā, Olaf, es tev solīju, viss kārtībā. Izrakstīju čeku, padzērām tēju, ieēdām cepumus un braucām uz sacensībām. Unikāli. Jā, Ivars laikam pirmais bija Audi,
Šonahers tāds 4x4 Audi, otrā bija Porsche, arī 4x4, un Ivars ar Žigulu 8 bija trešais. Vienkārši unikāli. Mūsdienās vispār kaut kas neiedomājams, ka varētu kaut ko tādu sarunāt. Nu, tāpat var sarunāt. Nu, tāpat taču Sasks aizgāja vai kāds no viņiem sarunāja to mašīnu. Nu, neko tu neizdarīsi. Nu. No aizkulisēs ir kārtīgi jāstrādā gan tajos laikos, gan arī mūsdienās. Jā, jā. Lai tiktu tur iekšā. Pirmkārt, tikt iekšā. Jā. Otrakārt jau ir tas, kad es saku, kad viņi jau arī skatās tas, ka tu vari samaksāt par to mašīnu. Tā ir viena lieta. Ja? Otrakārt, viņi skatās, kam tu izīrē to mašīnu. Ja? Nu, varbūt ir tādi braucēji, kas brauc labāk par tiem 10 VRC braucējiem. Varbūt viņiem tas neinteresē. Varbūt viņiem ir šausmīgi daudz naudas. Viņš varētu nomaksāt. Ja? Bet viņi dod tiem, kur māk braukt. Nu kā, tiem visiem ražotājiem, kuriem ir tās mašīnas, viņiem jau neinteresē, ka tu iedos cilvēkam, kurš ir miljonārs, ja, kurš samaksās, bet pēc tam viņas tabulā skatīsies, ka tas ir pēdējā vietā, atpaliek tur, 10 minūtes no pirmspēdējās vietas. Tā jau nav laba reklāma. Nē, rūpnīcas ražotājiem vajag, godīgi sakot, vajag 100% finišu un labu finišu. Ja? Jā, dabīgi, ka nesanāk, ja tur ir cīņa sekundē un kāds novarē, ja, tad to visi cilvēki saprot, arī tie skatītāji saprot. Ja? Bet tas pamatnosacījums ir, ka tev jābūt super ātram un tev jābūt godalgotās vietās finišā. Tā ir prasība numur 1 viņiem. Bet šobrīd pasaules autosportā nav tā, ka nauda pārāk daudz nosaka. Kā agrāk varēja tiešām uz entuziasmu, uz sarunāšanu, uz savstarpējām attiecībām, tiešām tik pie mašīnas uz atsevišķiem posmiem. Ja? Tagad tā nauda vairāk iet. Nauda ir viens no galvenajiem vadības grožiem. Šodien jāoperē aklā zarna. Mēs nevaram. Mums ir kvotas. Aizejiet uz blakus slimnīcu. Man ir 200 eiro. Izoperējiet man aklo zarnu. Izoperē. Tagad tev ir iespēja varbūt ne VRC sistēmā, bet R5 sistēmā aiziet pie viena. Tas pieņemsim prasa 70 000 par mašīnas īri. Ja? Ej pie nākamā. Tas neizīrē. Tad ej pie tā atpakaļ. Dabīgi, ka nauda. Tikai nauda. Cik liels talants ir Mārtiņam Saskam? Jo viņam arī tomēr tā birka ir uzlikt arī dažu prātos, ka viņam jau tur finansiāli viņš ir spēcīgs un tāpēc arī viņš brauc. Ne. Bet mēs tagad paskatāmies, ka Polijā kā viņš nobrauc. Otrā vieta ātrumposmā vienkārši fantastika. Tas, ka viņš Polijā izšāva, tas ir ļoti labi. Viņš vienkārši izšāva. Tas, ka viņam tas talants ir ielikts ar daudziem braucieniem bērnībā. Viņš brauc laikam no kaut kādiem 17 vai 14 gadiem. Tur pats Uldis viņu ir dresējis. Es zinu, ka mans vidējais dēls ir bijis viņam stūrmans. Es domāju, ka šausmīgi daudz viņam ir iedevis Andris Kārkliņš, kas ir kuldīdznieks, kas kādreiz mums ar Ivaru bija lielākais konkurents. Un es arī ar viņu esmu braucis. Ja, un tad, ja es varētu nosaukt to top 3, ar ko es esmu braucis, tad ir, lai neviens uz manīm neapbežojās, bet tad ir Caune, Kārkliņš, Vasaraudzis, Ivars. Ja? Bet viņam visu laiku liek iekšā. Jūs saprotiet, viņam visu laiku viņš tina kilometrus. Un ir jau arī otra versija. Agrākos laikos es zināju to, kad es vinnēju PSRS čempionātu. Ko tev deva par PSRS čempionu? Tev deva mašīnu. Tev iedeva kā personīgo mašīnu. Ja? Tad, ko tu darīji? Tu to mašīnu otro reizi, kad tu vinnēji PSRS čempionātu, tev iedeva Volgu. Ja? Ko tu darīji? Man nebija kur dzīvot. Ja? Visi pārdeva Volgu, nopirkt dzīvokli. Tāda motivācija šiem sportistiem vairs nav. Jo tā kā tu teici, tagad ir piķis. Tikai nauda. Un viņš var braukt. Viņš jau arī ļoti labi nobrauc. Liepāja viņš nobrauc ar R5, viņš vinnēja. Viņš nobrauc tā kā arī tajā laikā. Tajā laikā laikam, mēs tā nebrīdījāmies, jo tās ir R5 mašīnas. Bet to, ko viņš izdarīja Polijā, tas ir super sniegums. Tajā intervijā Mārtiņš pat nevarēja īsti atrast vārdus, ko vispār pateikt žurnālistam, ka viņu intervēja. Tev bija vārdi,
tajā brīdī? Vai arī tas bija tādā pamatīgā šokā? Nē, skatoties viņu, teiksim, skatoties viņu kā autosportistu, skatoties viņu tajā mirklī, kad viņš iekāp tajā mašīnā, viņš brauc šausmīgi precīzi. Viņš brauc pa grunti šausmīgi precīzi. Tur tu neko neizdarīsi. Tur, laikam, tas, autosportists jau var pabraukt tik ātri, vai mašīnu ielikt tik plakaniski, vai uzlikt šķību greizi, nepareizi, un to mašīnu savaldīt. Tavs dibens jūt to mašīnu un atdod uz galvas kompjuteru. Ja? Dabīgi, ka tās iestrādes viņš arī ir gan gāzies, gan avarējis šausmīgi daudz. Ja? Viņš visu tās nianses jau ir saķēris savā galvā. Nu, viņam ir jauna galva, kas nav samaitāta, un viņš to dara. Nu, es katrā ziņā, mēs vakar runājām tur ar saviem kolēģiem, es esmu par to, lai viņš arī šajā rallijā izšauj. Nu, pa pirmo vietu varbūt tur nezinu, bet es domāju, ka viņš varētu nobraukt otrais. Jo, ja mēs apskatāmies, tad tur būs kariņš. Ja, jo ir visi spēcīgākie atbraukuši. Šobrīd ir tāda situācija, kad daži, kas izstāsies šajā rallijā, un varbūt tie, kas būs izstājusies šajā rallijā, aizbrauks uz Somiju un izstāsies pretējā pusi, no tā mirkļa sāksies tikai pasaules čempionu cīņa pa pasaules čempionu. Jo tur tie punkti baigi, kāpēc Ožērs atbrauc uz šejienu? Viņam pat speciāla ārsta komisija bija jāaiziet, lai vispār atļaut viņam piedalīties šeit Latvijas rallijā. Bet viņš jau arī saprot, ka viņš var piebraukt tur. Ja tev ir 8 čempioni, un ja tu redz, ka tu vari paņemt to 9, kāpēc viņi nepaņemt? Protams. Ja komanda grib, ja, viņiem taču ir atbalsts. Andri, kā tu salīdzinātu mūsdienu, teiksim, Mārtiņa Seska rallista dzīvi ar jūsu laikiem, kad Ivars Cauna, Andris Šimkus bija mūsu labākā ekipāža arī VRC posmos. Es tikai tādu piemēru, ko es arī redzēju un abrīnoju Mārtiņu, tas bija pirms pāris mēnešiem. Mārtiņš Sesks bija pie manis studijā ciemos Rīta panorāmā. Pulkstenis bija kaut kādi 7:30, viņš pie manis jau bija. Pirms tam viņš bija bijis konkurentu raidījumā TV3 rīta programmā, pēc tam viņš brauca uz Latvijas radio un vēl pēc tam bija 2 vietās. Ja? Tur tā, kad vienkārši cilvēks ir pamodies, es nezinu, 5 no rīta, un visa diena vienkārši ir pa stundai izplānota vienkārši. Bet tas neatiecās tīri uz to sportisko lietu. Tās ir šīs mēdīs, atpazīstamības, reklāmas, līgumu atstrādāšanas. Vienkārši, kad tev atņem ļoti daudz laika mūsdienās, šāda veida darbības, kas neatiecās uz tavu profesionālo vidi, uz tavu braukšanu. Tas ir šausmīgi pamainījies. Tas ir šausmīgi pamainījies. Jā, tā ir viena lieta, otra lieta. Tā psiholoģiskā tuvība. Tu tiecies ar vienu žurnālistu, tiecies ar otru žurnālistu, ja tur kaut kāds negatīvisms iemetās sociālos tīklos iekšā, ja, tas jau tev baigi nogurdina. Bet līdz ar to tas tev arī stiprina. Ja. Šobrīd viņam ir krietni vien grūtāk nekā mums bija. Es tā uzskatu. Ja, jo tev, otrs variants ir, viņam šobrīd ir jāiet uz visām medijiem, un pat uz tiem, uz kuriem nesauc, viņam vajadzētu arī aizbraukt. Jo, ja viņš izšaus šajā rallijā, tad sāksies problēma numur 2. Ja? Kaut kur tos rubļus vajadzēs dabūt, lai startētu nākamgad pasaules čempionātā. Lai pilnu sezonu var būt. Jā, tur jau ir otrs stāsts, ka visas VRC komandas ir tendēts uz to, ka pirmam pilotam viņi maksā, otrais, trešais maksā viņiem. Neko tu neizdarīsi. Es domāju, ka Toyota ir tā, ka 2 laikam ir nodrošinājuši sevi. Ja? Jo Japāņu pilotam es domāju, ka ir tāds līgums, ka Toyotas komandā noteikti jābūt Japānim. Ja? Jo šobrīd
šis Japāņu braucējs, kas brauca VRC mašīnu, tukuma ātruma posmā avarēja entos gadus atpakaļ. Diezgan smaga avārija bija. Tas bija ERC posmā. Eiropas čempionātā. Un šobrīd Somijā notiek tas, kad mācās 4 Japāņi. Nu, viņi tur brauc ar Renault, tur 4x4, tagad brauca, tur 2 sagriezās, 1 apgāzās. Ja? Tagad vienam jau iedeva Toyota R5, lai pabrauc. Ja? Tātad viņi bruģēja ceļu nākamam Japānim. Tikmēr, kamēr būs Toyota, noteikti būs viens Japāņu braucējs. Tas ir skaidrs. Nu, tad paliek baigi maz brīvās vietas. Nu jā, bet, teiksim, tas grieķu miljonārs samaksāja šitam te Beļģim pa šā gada īri Fordā, ja? Bet skaidrs ir viens, kad nebraucās viņam ar to VRC. Viņam nebraucās. Tas miljonārs varēja samaksāt tagad varbūt Saskam. Tad tas gandarījums būtu lielāks. Pieņemsim, ja? Bet, viņš ar viņu tur auklējās tajā Beļģijā. Viņš pats tas miljonārs dzīvo Beļģijā. Viņam ir autosports. Beļģijā autosports ir diezgan ļoti augstā līmenī. Ļoti augstā līmenī. Mēs, kad braucām ar Žiguli, mēs nevarējām nobremzēt pirmā ātruma. Pirmajā sacensībā Beļģijā mēs nevarējām nobremzēt. Mēs nevienam neko neprasījām. Bet atbrauc pie mums kaut kāds cilvēks. Pēc tam mēs sapratām, kas tas tāds ir. Viņš saka, es tur skatījos dažus ātrumposmus, jums mašīna nebremzējās. Viņš saka, iedodiet man vecos bremžus, tos dzelžus, es jums rīt atvedīšu bremžu klučus. Viņš mums uztaisīja 2 komplektus, pamēģiniet, kā jums patiks. Vai ir labāk vai nav? Jā, izrādās, ka tā firma, un viņš kā inženieris tajā firmā taisīja savā laikā ļančām, B-grupas ļančām bremžu klučus. Līdz ar to sāk bremzēties, un arī mēs sākām Beļģijā godalgotās vietās braukt. Bet pirmo reizi vēsturi papētot Andris Šimkus un Ivars Cauna ir redzams pasaules čempionāta posmā 87. gadā. Jā. Tā varētu būt pareizi atrada. Ar Žiguli. Ar Žiguli, jā. Somijā. Pirmais rallijs, jā, Somijā bija. Jā. Somijā. Bet pirms tam mēs bijām Jordānijā uz Arābu. Tas vēl bija padomju laiks, kā jūs varējāt tikt uz pasaules čempionāta rallijā uz Somiju. Ārpus Padomju Savienības. Tātad mēs bijām 87. gadā mēs bijām 2-kārtējie PSRS čempioni ar Žiguli. Un bija PSRS izlase, Padomju Savienības izlase. Bija 10 ekipāžu laikam bija tā izlasē. Tur visu laiku rotēja. Bija tie vairāk pieņemtie sportisti, mazāk pieņemtie sportisti. Tad arī bija menedžers, kas visu to menedžēja, mans treneris, paldies viņam par to. Tur latviešiem bija priekšrocība, ja latvietis bija menedžers. Jā, tur Andris Zvingevics ar Andru Reimanu diezgan labi brauca savā laikā. Un Andris Zvingevics ir braucis ar diezgan daudziem Padomju Savienības sportistiem, neteiksim Krievu, bet Padomju Savienības sportistiem. Viņš brauc gan ar Odesietu, gan ar Maskavieti. Ivars Caune 89. gadā brauca ar Maskavieti, ar sirds centra galvenā ārsta vietnieku. Jā, bija tāds unikāls vīrs, kurš arī šosejā pa Apulu sots kausu vinnēja ar Žiguli. Viņš viņam bija stūrmans. Labi, ar Žiguli jūs braucāt tajā VRC posmā Somijā, tas skaidrs. Tā atkal jauna pasaule notiek, jums bija pēc 2 tituliem PSRS čempionātā. Jūs redzējāt beidzot, kā izskatās ārzemju mašīnas rallija vidē. Jā, mēs tajā rallijā pēdējo gadu startēja Peugeot 205 Turbo, Audi Quattro, Lancia Delta integrālā bija, B-grupas bija. Jā, redzēja Hanni Mikola, Valteru Roilu, Marku Alenu, it kā pat diezgan labas tajā mirklī bija. Mēs it kā 2 gadu pēc kārtas bijām labas attiecības. Tāds Marku Alenu tāds diezgan draudzīgs bija. Jā, bet skaidrs, tu aizbrauc uz turieni, tu saproti to, ka tas Žigulis īstenībā nekam baigi nedara uz augstām vietām. Gribās kaut ko labāku. Un pēc tam jūs dabījāt 90. gadu pašā sākumā, jūs dabījāt arī ļoti netipiski, manuprāt, mašīna vispār rallijiem, ja es tagad nosaukšu to Nissan Sunny. Jā. Vai tad tā ir rallija mašīna?
Tad Nissan Sunny bija izstādīta, es nemāku pateikt no kādas kompānijas, bet man liekas, ka no Beļģijas bija izstādīta pasaules čempionātā. Bija komanda. Arī Lietuvā bija 4 mašīnas. Un mums pazvanīja paziņa no Vācijas, ka bankā viņš ir kaut kur ticis kaut kādā bankā, kur var nopirkt kaut kādas atņemtās mašīnas. Viņš ir klausies, ir sacīkšu Nissan Sunny. Es nezinu, cik maksāja. Nu, mēs viņu rēķinājām tā, ka pārdodot 2 sacīkšu žiguļus, tos, kas mums bija top žiguļi, vēl kaut kas tur bija jāpieliek, ka mēs viņu varētu iegādāties. Un tā mēs viņu arī iegādājamies. Nu, labi bija? Labi bija, jā. Nu, kā mēs smējām. Jā, labi, protams, ar žigulas lauzdot, protams, ka bija labi, bet ja paņemot tādu Eiropas pasaules līmeni. Nu, mēs it kā gan pa Baltijas valstīm, man liekas, vienreiz, laikam, Igaunijā mēs bijām 2. Lietuvā, laikam, bijām 3. Pa Latviju, laikam, vinnējām. Bet tajā laikā, man liekas, tas bija 93. gads vai 4. Nu, bija maz tādas kārtīgas sporta mašīnas, bet mašīna bija uzbūvēta ļoti kārtīgi. Vācijā uzbūvēta tiešām, viņa bija jauna, viņa nebija ņēmusi dalību nevienās sacensībās. Dabīgi, ka braucot uz pirmām sacensībām, mums uz Jūrmalas šosejas izbeidzās motors. Bet tam mēs viņu savedām kārtībā un nobraucām, un tā mašīna ir Latvijā, un cilvēks viņu norestaurējis. Viņš saka, tā ir jūsu mašīna, viņš saka, es tevi uzaicināšu, kad viņi brauks, es tevi uzaicināšu. Nu, bet interesanti, ka jau mainot šīs mašīnas, no tās saucamās padomju tehnikas, no visiem žiguļiem, jeb ladām, pēc tam jūs pārsēžaties jau uz pasaules rūpnīcas mašīnām. Nu, ņemot vērā to, ka jūs taču paši visu skrūvējāt. Jā. Nu, tur taču arī bija cita pasaule. Pirmkārt, citas atslēdziņas taču bija jāpērk. 14 vairs nederēja. Nē, Japāņiem dara. Japāņiem dara? Japāņiem ir 8, 10, 12, 14, 17, pārsvarā ir 17, 19 nav, un tad ir 22 vēl. Jā. Eiropas mašīnām ir bardaks tagad. 13, 15 bija populārākās tajā laikā. Tagad ir 16, 18 un visādi brīnumi ir Eiropas mašīnām tagad. Cik daudz pašam bija jāskrūvē? Visu laiku? Uz Jūrmalas šosejas noplīst motors, viss apstājās. Visu laiku. Mēs esam vinnējuši, to, ko mēs esam vinnējuši ar žiguli, visi dzinēji ir mani taisīti. Visi dzinēji. Nissan arī ir mans dzinējs pārtaisīts. Jā. Nu, Padomju Savienības čempions Gliseros arī ir mans dzinējs. Guntars Judeiks, kas brauc šosejā pa padomjas laikā, viņš ir vairāk kārtējais čempions, arī ir mans dzinējs. Jā, es taisīju dzinējs. Es vēl tagad taisu dzinējs. Reti, bet taisu. Ja kāds stipri palūdz, ja? Negribu. Nemāku uztaisīt es citiem dzinējus. Tikai pēc sevis, ja? Nemāku, jā. Un te vienu mašīnu paņēmu vienam jaunam zēnam un arī dzinēju palūdzu uztaisīt. Nu, es uztaisīju, bet laikam sanāca uztaisīt tā kā sev. Bet tajā laikā es neņēmu nevienu, jo es nemācēju uztaisīt citiem. Kur tā mīlestība pret dzinējiem? Jūs abi divi ar Ivaru Caunu nākat no modelīšu taisīšanas. Nu, laikam no turienes. Nē, man tēvs ir, bija tēvs auto bleķinieks. Kādreiz viņš brauc ar gaziku krosā un lika man kājas priekšā, lai es autosportā nebraucu. Viņš darīja visu, lai es autosportā nebraucu. Un aizsūtīju uz modelīšu taisīšanu? Nē. Es vispār. Ģimene tur tik šķirta, un es vispār. Man nebija, kas man tur pamāca, pastāsta, parāda, es vispār. Cik mūsdienās šie te piloti, stūrmaņi, māk kaut ko uztaisīt? Es domāju, ka Latvijā vismaz, būsim godīgi, 90% māk. Jautājums par kvalitātes līmeni vai to vai šo, bet ja mēs skatāmies Latvijā, kas tiek taisīts, kādas mašīnas, tad mums ir viena no labākajiem mehāniķiem. Mehāniķi jā, bet es runāju par rallija pilotiem, piemēram. Jūsu laikā jūs paši varējāt tur paņemt, izjaukt motoru, salikt un tā tālāk. Šobrīd vai nav tā, ka rallija piloti vai stūrmaņi iesēžās mašīnā sagatavotā un pat absolūti nezin, kas viņam tur apakšā zem kapata ir. Apmēram tā ir, bet, teiksim, ja tur trubu nopūš nost vai svecis jānomaina, vai kāda svira jānomaina, vai amortizators jāpieskrūvē, to māk visi. Un ir jau arī otra lieta. Es zinu to, ka man bija 2 mehāniķi, kas teica, viņš saka,
viņš ir klausies, es arī gribu tur pie tevis būt, nu, kā mehāniķis, bet viņš saka, situācija ir tāda, ka viņš saka, es negribu braukt uz sacensībām. Viņš bija VF darbinieks, VFā strādāja. Viņš saka, es tev izgatavošu detaļas. Viņš saka, tu tik zīmē, ko tu vajag. Viņš saka, lai mēs, to viņš teica labi, kā tagad, lai mēs būtu pārāki. Ja? Un arī, tie arī kaut kādi zinām izdevumi, tie ir kaut kāda attālināšanās no mājām un ģimenes, ja? Jo man ir bijis tā, ka kaut kādi 4 mēneši es tikai Latvijā bijis pa gadu, visu laiku uz sacensībām. Visi varbūt tā nevar. Es šobrīd 100% noteikti tādu skrējienu nevarētu izturēt. Gribās mājās mierā klusumā. Jā, vienkārši domāju, vai tā rallija burvība pazudus mazliet. Kā paši puiši neskrūvēja pa naktīm. Bet tā jau bija sava veida romantika. Krosā tur folkreisā, es domāju, ka cilvēks skrūvēja pa naktīm. Bet, burvība bija viena. Agrāk lasījām grāmatas, pirkām avīzes. Tagad, ko mēs darām? Grāmatas nelasām. Lasām telefonā. Jā, telefonā, planšetē, jā. Dzīve mainās, neko tu neizdarīsi. Mums jāpielāgojās tas, kas ir tagad, Tu esi ļoti daudz arī strādājis, lai attīstītu rallija drošību. Paskatoties tos vecos video, Monte Carlo rallijas, piemēram, kad cilvēki stāv vienkārši trases malā un pēdējā brīdī vienkārši paiet nost vēl vecāku laiku, kur Lancia ar Audi Quattro cīnījās. Tur tas vispār nevarēja autorallijas normāli pabraukt, jo vienkārši tev visu laiku cilvēku priekšā viņi tikai šķirās. Kā tajā spēlē viens pāris šķirās, pēdējais. Tagad vairs tā nav? Ir. Krievijā ir. Jā. Liekas, ka Krievijā, vai ne? Ka tur tā varētu būt. Apskatieties, tagad šobrīd bija Francijā. Kaut kādu mēnesi atpakaļ tāda pati situācija. Mazākā rallijā ir Spānijā. Ir tāda situācija. Cilvēki nesaprot. Cilvēks aiziet un ar domu man jau virsū neuzbrauks. Bet braucot pa Vācijas autobānu, tev var pretī no pretējās puses nokrist smagai mašīnai ritenis un izbraukt tai vai vieglai mašīnai cauri. Tai drošībai ir jābūt. Jums pašam ir bijis tāds, es teikšu tā, asa mēle pēc negadījuma Latvijas rallijā, kad arī esat teicis par to drošību, ka mēs nevaram atļauties vienkārši tādas stulbības darīt. Mums ir jābūt tiem drošības pasākumiem krietni lielākiem. Ja paskatāmies Latvijas rallijas, tos ERC, tur ir drošās zonas, milzīgas drošās zonas. Kāpēc Eiropā vēl aizvien paliek tā vecā sistēma? Un tāpēc mēs klausamies tiešām par traģēdijām un tā tālāk. Rallijā ir problēma tā, ka ir šausmīgi liels kilometru laukums. Tev jānosēdz dēļ tās drošības. Ja? Un tad šobrīd, ja mēs runājam par drošību, it kā Latvijas skatītāji 3 gadu laikā ir sapratuši to, ka jāstāv godīgi, kārtīgi. Tu vari staigāt pa to malu, kur tu gribi, kā tu gribi. Neviens. Es it kā braucu arī daudz uz rallijiem un braucu kopā ar Andri Zvingevicu, kā novērotājs pa ātrumu posmiem brīžiem apskatos. Ir šausmīga kārtība. Bet ko tu vari izdarīt pret 3 cilvēkiem, kas dzer jau 3. pudeli? Ja? Dabīgi, ka šogad bija Alūksnes rallijā, kad skatītāji tādus 3 dzērājus nomierināja. Ja? Bet tāda ir cilvēka daba. Neko tu neizdarīsi. Tā tad arī jāpiebiedrojās Raimondam Strokšam šobrīd, ja tas raidījums iet līdz rallijam, tad jālūdz visi skatītāji, ja redz, ka kāds kaut ko pārkāp vai pārdzēries ir, varbūt viņu atsēdināt, varbūt palūgt viņu. Var arī pazvanīt pa telefonu, lai atbrauc savās to dzērā, jo visās piebraukšanas skatu vietās būs piebraucamie ceļi. Es ceru, ka viņi nebūs aizkrāmēti skatītāju mašīnām, ka tā policija varēs piebraukt. Bet sanāk tā, ka Latvijas tāds vidējais rallijas skatītājs ir izglītotāks nekā Eiropā? Jā.
Jā. Un mēs, es nezinu, kāpēc, bet 3-4 gadu laikā mēs esam iemācījušies to darīt. Skatītāji normāli ziemā ir sakūruši, ugunskurs stāv. Nav bijis nekāds pārkāpums. Nav bijis. 4 gados nav bijis pārkāpums. Dabīgi kaut kāds varbūt pie mājām, tur, kur varbūt pat nav tā skatu vieta, ja 3 mājas apvienojās kopā, varbūt tur kāds tiešām kaut kādu cirku uztais, ja? Bet, teiksim, Alūksnē un Gulbenē skatoties, ka pie mājām pat skatuvs ir uztaisīts traktoram augšā, kur cilvēks skatās, es neesmu redzējis. Es neesmu redzējis šobrīd Latvijā pārkāpumus. Varbūt nav iekrits acīs, bet nav nekas dzirdēts. Jūs vēl aizvien darbojaties Automobīļu federācijā. Jā. Tieši šī ir tā joma, ja? Nē, mana joma ir, es cenšos cīnīties par vienādiem tehniskiem noteikumiem starp Latviju, Lietuvu un Igauniju. Šobrīd arī pa visiem drošības noteikumiem, kas saistīts ar sporta mašīnām, 99% 5 gadu laikā mēs esam iztaisījuši tā, ka mums noteikumi ir vienādi. Mums nav nekāda domstarpība ne starp lietuviešiem un igauniem. Mums ir Lietuvā ir ļoti atsaucīgi rallija brigāde, tie tehniskie cilvēki. Igaunijā ir ļoti atsaucīgi. Mēs daudz nerunājam, mēs aizsūtam bildes vai aizsūtam tekstu. Es saku, atsūtiet, vai jums tas patīk. Pasakiet jā, mēs nopublicējam. Aizsūtam lēšiem, lēši atsūta mums, vai arī kaut ko lēši pajautā mums kaut kādu pārkāpumu ir, vai tur ir tāda situācija, ka tur tā mašīna, ko darīt, man laist klāt vai nelaist klāt. Tad es saku jā, laist klāt, ka tā ir zināma mašīna, es to mašīnu zinu, un ka Latvijas noteikumos tā drīkst braukt. Tātad tajā mirklī, kad ir tas zvans, tad es arī piefiksēju, pie kādiem noteikumiem mums ir jāstrādā. Bet mums visi ir vienādi. Paskatoties šīs mūsdienu mašīnas, to arī tajā pašā tehniskajā komisijā, ka tu pēti viņas, ir tā, ka varbūt Siekalnoteka manā laikā būtu šāda. Vai tomēr varbūt tās mūsdienu tehnoloģijas nemaz tik ļoti ātrākas tās mašīnas nav padarījušas? Es varu izstāstīt vienu, kad tajā 87. gadā, kad mēs aizbraucām uz Somijas ralliju pirmo, dabīgi, ka tur ir viss tās B grupas mašīnas. Un tad, kad tu nobrauc to ātrumu posmu, pirmajā dienā bija tā, ka Žigulim nevarēja attaisīt durvis vaļā. Bija špūri tāda, ka nenāca durvis vaļā. Bet tad jau 2. vai 3. dienā mēs no kaut kādas 157. starta numuru vietas, mēs bijām uzbraukuši uz kaut kādu 48. vai 58. Un tad tie rezultāti nemaz tik traki nebija. Jā, bija pa 50 sekundēm, viņi tur uz 17 kilometriem mūs vinnēja. Ja? Bet, mēs varējām turēties, teiksim, ar priekšspiedziņas Audī mēs braucām sekundē. Bet tev ir jābrauc ar to, tas, kas tev ir. Tu taču saproti to, ka tu nevari dabūt tā mašīnu, jo tur pavisam citi skaitļi ir. Un tu pavisam citā valstī dzīvo. Un nedod Dievs, tu sāc ar viņiem runāt, tev uzreiz drošības komiteja, nekur nebrauks, večuk, pasēd Rīgā. Tāda laika bija, jā, tu biji ierēķināts. Jā. Kad mani raksturoja Andris Šimku, tad teica, ka viņam esot asa mēle. Pats zini to, ka tev ir asa mēle? Jā. Es visu saku taisnību. Pa autosportu es visu saku, kā ir. Ir patraucējis karjerā varbūt? Dzīvē? Jā, šausmīgi. Ir, jā, bet es esmu godīgi sakot šausmīgi laimīgs, kad tajā autosportā to, ko es esmu darījis, tātad mēs aizbraucām ja mēs ņemam Somiju. Mēs aizbraucām uz Somiju, mēs 24 dienas varējām trenēties. 24 dienas. Tātad viss iespējas gan apskatīt Somiju, gan iepazīt visu, gan tur, kur bija Ladas servis, jo viņi visu tos žiguļus pārtaisīja saviem Somu iedzīvotājiem. Ja? Es visu to redzēju, visu to pieeju, visu. Ja? Jordānijā 24 dienas treniņi. Ja? Teiksim, labi, tur es atbraucu no Jordānijas, man mamma teica, dēliņa, esi slims, tev tie kilogrami šausmīgi pazuduši. Ja?
Bet šobrīd tā nav. Šobrīd visi R5 un VRC braucēji šajā sacensībās, tie, kas ir latvieši, viņi ir iejūgti tādā mašinērijā. Televīzija, treniņš, te videokamera, šī te videokamera. Nu, viņš tagad 2 reizes pieraksta. Ko viņš dara? Viņš sēž visu laiku tā kā bērni, ja? Sēž picerijā un skatās kaut kādas multenītes, kaut kādas stulbumiņas, ja? Tie skatās labais 3, kreisais 3, tramplīns pa labo, ja? Tas jau ir tas pats, ja ņemam Toyota 2 gadi strādāja pie videokamerām, pie ierakst kamerām salonā, kas šausmīgi precīzi grib paņemt tās acis uz to ātrumu posmu, braucēja acis. Viņiem pagājuši gadu bija tur tādas baigās kameras un viss, ja? Nu, kāpēc tas ir vajadzīgs? Tikai tāpēc, kad esmu dzirdējis, bet neesmu redzējis, ka jau ir izveidoti monitori, ja? Kur, teiksim, tas pats Ožērs varbūt ne, Ožērs tomēr baigi tic tai stenogrammai, bet Rovanpera sēž viesnīcā, es nezinu, cik liels viņam tas televizors ir, ja? Bet jau idejiski, jau varbūt ne stūri, bet jau brauc tos līkumus. Tā, lai būtu viņu acis augstumā un viss, lai tas būtu cik vien var īstenībā būt. Nu, tas ir tas pats, mēs lamājāmies uz bērniem, bet mēs vīri, teiksim, no tie, kas brauc autorallijā, dara to pašu, arī to pašu dara Latvijā, tagad arī latviešu autosportisti. Nu jā, uz kurien tas autosports iet? Hibrīda tehnoloģijas, Mārtiņš brauc bez hibrīda tehnoloģijas, Polijā pierādīja, ka arī bez tā viņš var ātrumposmā 2. vietu izcīnīt. Es domāju to, ka pirmkārt tur tas motors bija savādāk uzregulēts. 100% bija savādāk motors uzregulēts. Viņam griezes moments bija krietni vien lielāks nekā hibrīda mašīnai. Tā vismaz man liekas. Es negribu strīdēties, bet man tā liekas. Okay, bet tas nozīmē to, ka varbūt tas resurs tam motoram automātiski nebija tik liels. Nu, es nezinu. Tur par resursiem neviens nedomā. Tur nobrauc sacensību, viņi iziet elektronisko testu, kompresiju, turbīnas, tas nav ņem nākamo. Tur jau rūpnīcā jau kā malks stāv, gan tās ātrumkārbas, gan tie motori. Ja tu gribi Fordu vārdu nest pasaulē, Malkolms Vilsons, ja? Mēs esam Malkolmu Vilsonu, abi vienā grāvī gulējām Anglijas rallijā. Viņš iebrauca, viņi izstūma ārā, pēc tam mēs iebraucām mūsu izstūma ārā. Tā kā es viņu arī, teiksim, vizuāli mēs esam bijuši tur pat kopā. Nē, es vienkārši domāju par tām tehnoloģijām, ka rekur viss tā vidas tehnoloģija, lai audzētu dabu un tā tālāk ienāk hibrīdi, šīs te visas tehnoloģijas. Tas nenormāli sadārdzina visu to ralli un tādām latviešu puikām taču ir vēl sarežģītāk tikt tajā lielajā virtuvē. Un, ja paskatāmies, tad arī, cik tad braucēji cīnās par pasaules čempionu titulu? 9, 10. Jā, šķēpmešanā jau arī tikai finālā 6 met šķēp. 8, ja? 8, man liekas, jā. Lodz grūšanā 6. Kāda starpība? Jā, vienkārši, vai kur tas autosports iet? Atteiksies no tās hibrīda tehnoloģijas? Es saprotu, ka pēc 2 gadiem nebūšot vairāk. Atteiksies. Dārdzības dēļ? Viņam nav tas pienesums pirmkārt tāds. Nav jau tas pienesums tāds. Ja Mārtiņš Sasks bez hibrīda var braukt tikpat ātri, ja? Atgriežam atpakaļ 2 litru dzinējus un braucam bez hibrīda. Rezultāts būs pat labāks. Ko zaļie teiks? Zaļie bļaus atkal? Zaļie. Vai zaļie ir padomājuši par kaut kādām rūpnīcām, kas kaut ko indīgi ražo? Vācija šobrīd. Šobrīd Vācijā, es jums varu pateikt, 100%. Elektrotirgs ir apstājies. Elektromašīna? Jā, elektromašīna tirgus ir apstājies. Viss. Nevienam vācieti, viņiem tā devīze, ka mūs grib ierobežot. Jo tajā mirklī, kad tu iekāp tajā elektromašīnā, kur tev jāuzbrauc uz autobānu, tu uzbrauc uz autobānu, tev 130 jābrauc. Tur tas... Ja benzīna rādītājs tam Audijam tā lēnām krītās, tad tam tā baterija uzreiz stāja. Un tad tu nozīmē to, ka tu, teiksim, 200 km dzīvo no darba, ja? Tev pēc 130 km, kā piemērs, es saku, jāiebrauc, jāuzlādē mašīna. Tātad tev kaut kādā sistēmā grib iedzīt.
Benzīna mašīna, dīzeļa mašīna tev dod absolūtu brīvību. Nu, jā. Hibrīds jau tev arī dod absolūtu brīvību. Jā. Ja? Es domāju, ka elektromašīnām ir jānomirst. Jā, elektromašīnas ir labas, varbūt tādā Pilsētas režīmā. Jā, nu pilsētas vide 30 km ap Rīgu, ja? Meitenei, mājsaimniecei, jā, aizbraukt pēc zemenītēm uz dārzu vai tur, šur, ja? Bet, aizbraukt uz Liepāju, Timrot raidījumu visi redzējuši, viņš tagad brauks uz VRC ar tiem ģeneratoriem, izsmiekls. Labi, Andri, ir kāda lieta, kas tev baida šajā VRC rallijā, kas varētu izjaukt šo visu burvīgo svētku sajūtu? Nezinu, ka ceļi neiztur, ka kaut kas nav īsti pareizi, varbūt ar loģistiku, jo tur arī tā bāze Liepājā būs diezgan tālu. Ir kaut kādas bailes? Nē, es varu pateikt tikai savu viedokli, un nevajag to viedokli organizatoram ņemt varbūt pa pilnu, bet mēs visi esam uztaisījuši pa garu. Mums ir Vecrīga, mums ir Brīvības piemineklis, tad mēs aizbraucam uz Biķerniekiem, tad mēs Biķerniekos nobraucam sacensības, mēs braucam velns, viņi zina, uz Tukumu, ja? Tad mēs nobraucam sacensības, mēs aizbraucam uz Talsiem, jā, Tukums, jā, Talsi, jā, tur ir ļoti labi, skaisti ātrumposmi, mēs braucam uz Kuldīgu, un mums kaut kāds parāds brauciens pa Kuldīgas ielām. Man kā sportistam, tā ir ņirgāšanās par mani. Man tas nav vajadzīgs. Man ir vajadzīgs pārbrauciens no viena ātrumposma uz otru ātrumposmu. Man ir vajadzīgs ātrumposma rezultāti, lai es viņus visus vinnētu. Jā, bet atkal, teiksim, sacensību popularizēšanā tas atkal ir labi, ka jebkurā pilsētā tu varēsi redzēt. Un Raimonds Strokš arī nav nekad slēpis, ka viņš rīko šo te ralliju, ka viņš grib paķert visu šajā visā rallijā. Es izteicu savas domas. Es vienkārši izteicu savas domas, ka tas ir šausmīgi nogurdinoši sportistiem. Jā, mehāniķi tur Liepājā tusē, lai viņi tusē, bet tagad jau kas sanāk no Liepājas mehāniķi ar autobusiņiem, ja? Ar kaut kādām rezerves daļām vai kaut kādām kannām vai kaut kādiem akumulatoriem brauks uz Rīgu. Tātad tās 40 ekipāžas brauks uz Rīgu. Busiņi, menedžeri, menedžeriem pietuvētie cilvēki, televīzija un viss pārējie. Tātad abas šosejas jau ir noslogotas. Jau ir noslogotas, ja? Reiķinām, ka mums būs kaut kādi 150,000 skatītāji. Tie taču arī brauks. Jā. Vot tur varētu būt visādi brīnumi. Zinot to, kā Latvijā brauc cilvēki, neuzmanīgi un kas un kā, es domāju, ka sportistiem viss būs labi. Un otrs, ko gribētos, lai tā kā puteklis nav. Jo pagājuši gadu vai aizpagājuši gadu to Tukumu izjauc puteklis. Jā, atceros, jā. Ne žurnālists cīnas puteklis, kādreiz bija, bet riktīgs ceļu puteklis. Un pēdējais jautājums no manis, Andri. Mārtiņš Sasks būs pilnvērtīgs VRC braucējs? Tas ir tavs jautājums man. Rubļi, nauda. Viss pārējās prasmes atbilst? Viņš jau ir tajā pieciniekā. Polijā viņš ir pieciniekā. Sakritība? Kāda tur sakritība? Nav jau sakritība. Viņš jau netrāpīja ne pa celmiem, ne pa kokiem, ne pa ko. Ko Mārtiņam Saskam vajadzētu pēc šitā rallija darīt? Pēc šitā rallija viņam vajadzētu braukt uz Itāliju, ņemt itāļu treneri un mācīties braukt asfaltu. Jo tas viņam neiet. Ja? To, ko viņam ir ielicis Andris Kārkliņš, te uz grunts, un izstāstījis visu, un teoriju iedevis. Ja? Tā ir viena lieta. Grunts, to viņam vairs nevar atņemt. Nē, viņš uz grunti brauc milimetrā. Ja? Bet pēc VRC rallija viss uz Itāliju projām gadu, lai dzīvo Itālijā. Apskatāmies Rovanperu. Viņš aizbrauc no mums projām, tā kā bija tie gadi. Sāk braukt ar R5, viss jau bija ļoti labi. Aizbrauc uz asfaltu un visu cūkām. Ko viņš darīja? Viņš gadu brauc Itālijā. Nikolais Grezins. Dzīvoja šite vinēja, viņš arī vinēja Eiropas čempionātu posmu Latvijā. Ko viņš darīja? Viņš Itālijā dzīvoja 2 gadi. Kamēr iemācījās braukt pa asfaltu. Kamēr iemācījās braukt pa asfaltu. Ņemam to pa Šivaru Cauni. Ja? Biķerniekos bija treniņu nometne, PSRS izlases. 24 dienas Biķerniekos.
Nu, tagad pasaka, tev 24 dienas jādzīvo pa biķerniekiem. Katru dienu mēs braucām 8 sliku riepas, braucām nost. Ja? Tad mums bija pie Kijevas bija tāda autotrasa Čaika. Ja? 24 dienas. Ja? Aizbraucām uz Beļģiju un Ivars aizbrauc pa to asfaltu. Ja? Jo tur ir jāsaprot Polijas asfalts, Beļģijas asfalts un Itālijas asfalts. Ir šausmīga starpība, ko tu brauc. Labi, Andri, paldies. Lūdzu, turamies. Turamies. Lai saskam izdodās. Un ceram tiešām, ka... Un lai Strakšs necīnās ar dzērājiem. Tieši tā, ceram, ka Martijam Saskam tiešām viss izdosies un ka šis rallijs būs tiešām tādi lielākie svētki vispār Latvijas autosporta vidē un galvenais viss izbaudam. Nu, mums jānobrauc labāk par šito pa basketbolu. Turam pie vārda. Jā. Paldies, Andri, paldies, ka atnāc pie mums. Viss. Bet mēs ar jums skatītāji tiekamies jau pēc nedēļas ar jaunu tēmu un jaunām sarunām. Lai veicās.